Re! Viss ēters ir te! Nacionālā apvienība vēlreiz cenšas panākt izmaiņas likumā, lai priekšvēlēšana aģitācija Latvijā notiktu latviešu valodā. Ierosinājums šodien apspriests koalīcijas partijās. Pagaidām gan idejai trūkst atbalsta, lai to pieņemt Saeimā un plašāk stāst Māris Kluga. Nacionālā apvienība arī iepriekšējā Saeimā iesniedz ierosinājumu apmaksāt politisko aģitāciju pirms vēlēšanām atļaut tikai latviešu valodā. Tomēr Saeimas vairākumu pārliecināt neizdevās. Tagad partijas vadītājs Raivis Dzintars uzsver, partijām vairākkārt palielināts valsts finansējums un nodokļu maksātāju naudu tērēt reklāmām kādā citā, nevis valsts valodā, esot neētiski. Ja mēs paši praksē neievērojam to, kas Latvijas satversmē ir rakstīts, un pieļaujam, ka sociālā vidē risinot valstisks jautājums nav viena valsts valoda, tad kāpēc, lai arī Latvijas iedzīvotāji domātu un praksē ievērot kaut ko citu? Nacionāļu ierosinājumam atsaukusies jaunā konservatīvā partija, taču stingru nē pateikusi attīstībai par. Politiskās aģitācijas mērķis ir panākt, lai Latvijas sabiedrība piekrīt paredzētajām nostādēm, ko partija piedāvā. Un šim priekšlikumam ir apzināti izslēdzoša daba. Tas ir tas, ko Nacionāla apvienība ar šo priekšlikumu vēlas panākt. Un mēs nevaram to atbalstīt. KPVLV un jaunā vienotība gala atbildi pagaidām nesniedz, tāpēc ierosinājumu politisko aģitāciju atļaut tikai latviešu valodā koalīcija lēmus pārrunāt vēlreiz pēc nedēļas. Vienīgā oficiālā valoda ir latviešu valoda, un šī valoda un viņas pielietojums ir visos gadījumos jāstiprina. Tas attiecās uz pašvaldību vēlēšanu aģitācijas reglamentu. Tas vienkārši jāskatās šī plašāko mērķu kontekstā. Arī gadījumā, ja KPVLV un jaunā vienotība piekritīs aģitācijas atļaušanai tikai latviešu valodā, līdz vairākumam Saeimā dažas balsis pietrūks. Tāpēc Nacionālajai apvienībai visticamāk būs jāspēj pārliecināt arī atsevišķi neatkarīgie deputāti. Māris Kluga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.